Klasiskās A daļas noslēguma ar dalības kartas numuru 255 Noel Prilutska no Ukrainas. Šobrīd 15-gadīga Noel mācās Latvijā Nacionālās mākslu vidusskolas Rīgas Baltu skolā. Dejo Ceriņu fejas variācija no baleta Apburtā princese, Pētera Čaikovska mūzika, Marijas Petipa choreografija. At the end of part A, participant number 255. 13-year-old Noel Prilutska from Ukraine, a student of National Art School, Riga Ballet School, performing Lilac Fairy Variation from ballet Sleeping Beauty, music Pyotr Tchaikovsky, choreography Marius Petipa.